Rīgā ieradies Čehijas ārlietu ministrs Jānis Lipavskis, lai apspriestu gan divpusējās attiecības ar Latviju, gan atbalstu Ukrainai un kopējo drošību reģionā. Sadarbība ar Čehiju ir teicama, tā ir mūsu draugs un sabiedrotājs, tā sacīja ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs, sagaidot Čehijas kolēģi. Čehija aktīvi piedalās arī Baltijas valstu aizsardzībā, jo atdežos vairāk nekā 60 čehu karavīru dienē NATO daudznacionālajā kaujas grupā. Latvija un Čehija vienorīja kopīga izpratne par atbalstu Ukrainai. Sniedzot palīdzību gan politiski, gan militāri, gan finansiāli. Protams, nav viegli cilvēkiem izstāstīt, kādēļ mēs atbalstām Ukrainu, kādēļ sūtām tā ieročus, humāno palīdzību, kāpēc atbalstām politiski un finansiāli. Čehijā, kas ir 10 miljonu cilvēku liela, mēs esam uzņēmuši 500 tūkstošus ukraiņu bēgļu. Un, protams, sabiedrībai, kad ir augsta inflācija, augošas enerģijas cenas, ļoti uzmanīgi to visu ir jāizskaidro. Taču Latvijas drošība ir arī mūsu drošība. Un situācijā, kad Krievijas imperiālisms uzbruk Ukrainai, arī Ukraina ir mūsu drošība. Tas ir kopīgs uzdevums, līdz ar to sabiedrība to saprot. Mums ir jābūt uzmanīgiem to skaidrojot, un vairums sabiedrības mūs noteikti atbalsta. Čehijas ministrs norādīja, ka ir svarīgi runāt arī ar Ungāriju, ar ko Čehija kopīgi atrodas Višegrādas grupā. Turklāt Ungārijai tiek piedāvēta draudzīga attieksme pret Krieviju, un Ungārijas ārlietu ministrs arī turpina apmeklēt Krieviju. Čehija uzskata, ka ir jāturpina skaidrot valsts drošības jautājumus, sarunāties un nešķelt Eiropu.